bēdīgs, ka lētāk nopirkt jaunu nekā remontēt. Paldies, ka atnāc. Ko tu? Cik tāds remonts maksā? Vai nav vienalga bankrots, bet man tevis ļoti pietrūks. Ko? Miljonā, saka sievē. Dārgā, man ir bankrots, vai tu man vēl mīlēs? Protams, atbild sieva, bet man tevis ļoti pietrūks. Kas tam vēl nepatīk? Ie. Pietrūks. Es taču teicu, pietrūks. Oma tevis gaida. Pusdienās brauc. Viņa tev gaida. Īrnieks bez naudas nav īrnieks. Zini, īrnieks bez naudas ir pusbēda. Taču dumši īrnieks tā gan ir nelaime. Ilze! Četri krēsli, plaukts, apaļais galts, gulta, naktskapītis, televizors, Veļas skapis. Tā ir kumode. Lai būtu kumode. Tepiķis, svečturis. Tā, un vēl viena kumode. Nē, tas ir drēbju skapis. Nē, nu, lai būtu drēbju skapis. Nu, viss. Nekas nav paņemts. Atvainojiet, vienas sudraba teika rotītas trūks. Kurš paņēma? Ātri! Īstā! Paldies! Lūdzu parakstieties par mēbeļu saņemšanu. Paldies. Jā, Ērna klausās. Oh, kur tu esi? Kāds bankrots? Labdien. Ko jūs vēlaties noguldīt vai saņemt naudiņu? Saņemt. Lūdzu. Aizpildiet. Jums lielāk nav? Kas lūd? Papīra. Nē, nav gan. Vai jums ir kādas problēmas? Te tik sīki būtu, ka nevar izlasīt. Kur man jāraksta? Atļaujiet, es palīdzēšu. Jūsu vārds, uzvārds? Salvedis Gurķis. Rakstiet, Gurķi kungs. Lūdzu man izsniegt, cik jūs vēlaties izņemt? Visu. Cik tas būtu? 21 lats, 6 santīmi. Rakstiet, Guķi kungs. Jūs krā grāmatiņas numurs? 6-0-0-1-43. Es to zinu no galvas. Jums ir laba atmiņa. Jā, tā man viss saka. Tas ir pavisam vienkārši. Sastais tramvajs, water klozets, pirmais stāvs, 43. Kurpu izmērs. Kāds ir jūsu kurpu izmērs? 37. Un krā grāmatiņas numurs. Es jums kaut ko izdomāsim? Nē, paldies, Guķi kungs. Es naudu neklabāju bankā. Tad nav droši. Es visu naudu apēdu. Te lūdzu jūs parakstu. Tas nav labi.
santīm netaupīs, pie lata netiksi. Uz žetoni ir jūsu numurs. Pagaidiet, lūdzu, kas ir sisauks. Trešais. Dievs palīdz, kungs. Jūs nevarat naudu saņemt. Kāpēc? Nav pareizi aizpildīts iesniegums. Vārdām 6 uz I nav punkta. Nu tad uzlieciet, es jums to atļauju. Kases dokumentiem jābūt rakstītiem ar vienu roku. Nē, es jums palīdzēšu. Kases dokumentiem ir jābūt rakstītiem ar vienu roku. Paldies, kungs. Nav par ko. Ja cilvēks ciem likumus, valsts ciem cilvēku. Lūdzu jūsu naudu. 21 lats un 6 santīmi paskaitīt. Ar lielāko prieku. Paldies, lieciet seifu atpakaļ. Ko? Viss kārtībā, jūs esat droša banka. Neviens lats nav pazudis. Sveicināt, skaķīt. Es gribu saņemt savu depozītu. To arī? Nesaprotu. Visu? Protams. Pēc tam? Pēc tam. Es ceru, ka tu uzaicināsi man uz kafiju. Pēc tēmoties, te nav teātris. Es naudu atpakaļ neņemšu. Paklausies, tu esi vesels? Es pats zinu, ka mums ir droša banka. Kas te ņaud? Es. Un mans kaķis. Tu? Vai tas ir tavs kaķis? Viņa. Un viņa kaķis. Viņš. Un viņa pirksts. Mēs. Mūsu galds. Mūsu. Jūs, jūsu galds. Viņi, viņu galds. Mans draugs. Mans draugs. Es esmu tavs draugs, un es esmu arī tavs draugs. Viņas un viņu draugs. Nu tā, kur tu tik ilgi? Tu esi redz, tētiņš gluži bērni, prāt. Te būs 200. Pietiksi? Paskaties, kādas ir cenas. Tie žiguļi ir tikpat veci kā Andreja auto. Jā. Šitas maksā 400. Tas pēc kapitālā remonta 450. Kas vēl varētu aizdot? Parunā ar to savu mākslinieku. Paldies par kūkām. Izbeidz. Īrietim jābūt grēsardīgam, man viņš patika. Bet es viņu negribu redzēt. Nu, neskaties piezvanī. Sveiks. Tu? Nē, es vēl pabeidzis. Kafiju gribi? Nē, paldies, man ir jāskrien skolu. Tu aizmirsi. Tev nauda ir? Nauda? Jā, tu man varēji aizdot. Andrejs skrēja pēc zagļiem un viņam aizdegās mašīnu. Andrejs? Atvaino, kas ir Andrejs? Tas cilvēks, ko tu pie manis redzēji. Ā, un kad jums vajag? Mums ir tūlīt. Man ir 8 lati. Paldies. Tu esi īsts draugs.
nu lūdzu. Glābiet, man nav ko ēst. Es meklēju darbu. Jūs jau sen bez darba? Otro mēnesi. Šaujiet kaut nost. Jums nevajag šauties. Piedodiet. Lūdzu, jūs pas darbu grāmatiņu nodokļu kartu. Pas darbu grāmatiņu nodokļu kartu. Cik liels tas bezdarbnieka, jeb kā mans draugs saka, nedarbnieka pabalsts ir? Tūlīt visu pastāstīšu. Vai šodien varēs kaut ko dabūt? Diemžēl ne šodien, ne rīt, ne parīt. Jums bezdarbnieka pabalsts vispār nepienākas. Smalki! Visiem pienākas man ne? Jūs nesamaksājis sociālo nodokli. O, redziet vēl un dzīves. Skatieties pats. Tā ir jūsu nodokļa karte. Ko lai tagad dara? Kas bija jūsu pēdējais darba devējs? Fokus mokus. Nu, ļoti smieklīgi, vai ne? Lūdzu, lasi. Sie, fokus mokus. Ejiet žigu pie šīs firmas vadītāja. To jūs gribētu gan. Tā ir vienīgā izeja jūsu situācijā, lai viņš samaksā sociālo nodokli. Tu beidzi par mani ņirgāties. Piedodiet, bet to es nedaru. Darāt gan. Lūdzu, bijušajam firmas Focus Mocus prezidentam Hugo Carro par ļaunprātīgu krāpšanu tiesa piespriedu uz brīvības atņemšanu uz 2 gadiem. Tikai neskiet, ka jūs to nezinājāt. Ejiet žigli uz cietumu! To jūs gribējāt teikt? Vai! Lūdzu, nomierinieties! Jūs man pārpratāt! Iedzeriet ūdeni! Alus jums nav? Nav gan. Nu, 35 santīmi. Tūlīt paskatīšos. Lūdzu. Paldies, Sinta. Es tūlīt. Labdien, vai drīkst? Lūdzu. Lūdzu, Andere. Vai kas jums uz sirds? Auto pagalā. Ilze teica. Es meklēju darbu. Vai jums šoferus nevajag? Es varu strādāt par šoferi, mehāniķi vai kaut ko citu. Tūlīt apskatīsimies. Sēdieties. Adītājs, apmetēja, bērndārza audzinātājs, desu meistars, šovējs motorists. Kas jūs, Andrejs, pēc profesijas? Iesāku studēt ķīmiju. Jā, ķīmiju šodien nav vajadzīga. Un viens privātais sludinājums. Vajadzīgs šoferis, nama pārvaldnieks. Tas jūs interesē? Kāpēc ne? Kādas ir prasības? Prasības ir ļoti interesantas. Apzinīgs darbs dārzā, garažā, virtuvē, guļamistabās. Bezieru un paklausība, totāla uzticība saimniecē. Aha, paldies. Bet tur ir vajadzīgs vīrs, ne jau šoferis pārvaldnieks. Ak, tad tas jums nepatīk. No. Andrei, jums ir humora izjūta. Nu, ja tam ir. Piedodiet. No. Reizēm ir. Tas ir labi. Lūk, ko es atcerējos. Firmai steidzam vajadzīgs slaids. Spēcīgs, ar humoru apveltīts jauneklis, interesantam sezonas darbam. Garāžā, virtuvē un guļam telpās. Un viss varbūt. Rakstīts par to nekas nav. Bet darbs ir vakaros, no rīta, maiņās. Kāda ir alga? Piezvaniet. Te ir telefons. Paldies. Paldies jums par Omas mēbelēm. Cīkums. Uz redzēšanas. Ja tur nekas nesanāks, meklēsim ko citu. Visu labu. Es vakar pie jums biju. Labdien. Sveiki.
Vēl nekā nav? Ja pareizi atceros, jūs meklējat sekretāra darbu. Sekretārs referents darbu. Godīgi sakot, daudzām jūsu profesijas pārstāvim ir problēmas ar darbu. Tāpēc jau es te sēžu. Vai jums ir kādas priekšrocības salīdzinot ar citām pretendentēm? Ko jūs ar to domājat? Varbūt jūs pārvaldat svešvalodu, jums ir autovadītāja tiesības. Vai pieredze darbam ar datoru? Sapratu. Es nekad nepaliekšu stāvoklī. Vajadzīgs šoferis! Varu strādāt par šoferi. Protu vadīt mašīnu. Vajadzīga sekretāre! Varu strādāt par sekretāri. Protu runāt un rakstīt latviski, angliski, krieviski. Vajadzīgs policists. Varu strādāt par policistu. Man ir pistole. Vajadzīga pārdevēja. Varu strādāt par pārdevēju. Esmu laipna. Vajadzīga reklāmas aģenti. Varam strādāt par... reklāmas aģentiem. Mēs esam... enerģiski. Labi, pietiks. Paskatīsimies, kas jums ir iznācis. Kādu profesiju tev patīk? Es būšu zīvnieks. Tu būsi zvejnieks. Makšķernieks? Jā, makšķernieks. Mūsu kačiņi garšo zīves. Tu esi labs saimnieks. Valdemār? Es būšu bankas prezidents. Un šis ir mans mērsis. Vai notiek? Mēs tavā bankā glabāsim naudu. Vai? Oskar, tu arī būsi bankas prezidents? Tā nav banka, tā ir skola. Oskar, tu gribi būt skolotājs? Nē, skolotāji ir mazas algas. Es būšu skolas sargs. Kāpēc tieši sargs? Viņam arī ir Mercedes. Diezpalīdz Zariņkums. O, sveiks, Ilzīt. Nu, ko tāda bēdīga? Puikas neklaus. Pamāciet, kā var ātri tikt pie naudas? Nu, katram savu recepti. Es, piemēram, piepelnos ar darībām. Kā ar darībām? Nu, miljoni jau nesanāk, bet dzīvot var. Ar ko? Ar ko jūs slēdz darības? Ar visiem par visu.
Piemēram? Nu, piemēram... Piemēram, ar tevi. Sadarām, ka tev rīt no rīta būs uz dibenes zilums. Nu, teiksim, uz 100 vārtiem. Nu, gribi? Nopietni? Nu, nebaidies, nebaidies. Ja jau tu pazaudēsi, es tev aizdošu. Pats jūs zaudēsi. Iespējams. Kas neriskē, tas nevinnie. Rīkstam? Protams, ka dažas slimnīcas tiks slēgtas, taču ārsti bez darba nepaliks. Visi medicīnas darbinieki tiks pārkvalificēti. Par ko? Ļoti labs jautājums. Mēs pie tā intensīvi strādājam. Paldies. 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 Mamu! Ko tu šorīt pindzelējies? Apskatīt, man tur nav zilums. No, no. Taisies ātrāk, tūlīt būs 8. Labrīt! Labrīt! Ļoti žēl, bet jūs esat derības zaudējis. Vai patiešām? Jā. Vīrietis jūs gados nevar būt tik viegli prātīgs. Tā ir. Lūdzu, apaļš 100. Bet es gan gribētu pārliecināties. Par ko? Ka esmu zaudējis, man arī simtnieki kopus nav. Tu atkal aizmirsi mājās zāli ar tavu sirdi. Tūlīt iedzer, kas tā par naudu? Ņem bērniņu savu naudiņu un ej. Nebēdā. Atā bērniņu. Kas te notiek, vecais? Meitenes preces. Grib, lai es uz baznīcu aizvedu. Ļoti labi. Kāpēc neved? Brūd gan saslims. Kā tev iet? Man iet labi. Cik ir pulkstenis? Tūlīt būs 5. Cik? 5. Kā jums iet? Paldies. Mums iet slikti. Ātri. Ātri. O, lēnāk. Ātrāk. Par vēlu. Pareizi. Klausies uzmanīgi. Tev ir viens lats. Nav. Es nopirku hamburgeru. Valdemār, tas ir uzdevums. Iedomājies, ka tev ir viens lats. Ir. Cik latu būs, ja tu palūksi mammai vēl vienu latu? Viens lats. Kas no tevis par bankas prezidenti, ja tu nezini, cik ir viens plus viens? Bet es zinu, ko mamma teiks. Ej, prastē! Klusim!
Nu, nu! Nu, kas tev tu neizvērus? Baigi līdzīgi stīdienā. Sāc. Es tā jārās. Ņem, te ir 200 lat. Kur tu ņem? Pārdošot man. Manu bildi. Tava bildi vēl nav gatava. Nebaidies, Sandrēs, tev nav dabūs. Es nebaidos. Tava glēdā dod naudu! Paldies. Tiešām esi draugs.